Bet, Monta, kāpēc tev šķiet, ka pie visa šī daudzuma visiespējamo attiecību maratonu, pie kočiem, skolotājiem, un tomēr mēs netiekam galā, un tomēr mēs bieži taisam ziepes un nemākam sarunāties un būt pienesumu? Vai tikai ego ir pie vainas? Es domāju, ka apzinātība un tas, nu, ja tu sēdi klusuma meditācijā, tev notiek tas, ka tu vari pavērot un saprast sevi. Tu pirms tā automātiskā tarakāna trigera varēs noklusēt un aizvērt savu muti. Tad, kad tu nemeditē, tad, kad tu neesi meditācija, tas varbūt jebkā tā būtu tiešām tāda pat apzināta. Cilvēks nesaka, vienmēr jāmeditē, bet tad, kad tu apzinies, kā tu runā, ko tu saki, kas nāk ārā no tavas mutes, un tad, kad tu apzinies, tu vari nobremzēt. Tur rodas tā šķirbiņa, kur tu vari pateikt stop, pagat, un viss, un tā kā izelpoju, un es nepasaku, un es padomāšu un pateikšu vēlāk apzinātu jaunu atbildi, ja? Jo tu, nu kā, nu kamēr tu to nepraktizē, tikmēr jau tā visi jātā fašā teorija, ja? Bet tagad tā, okei, okay. Un tad sev uzslavēt par to vienu dienā, kur tu viss pārējās, tu visu laiku pateici tos šausmas, bet vienu reizi tu paklusēji. Un tu pēc tam pārdomāji, tu izdomāji, ka mana jaunā versija teiks labo vārdu, vai pateiks to kā jautājumu, vai pateiks citādāk, ja? Un tad jā, tad tev ieslēdzās tās, okei, okay, tā ir apzinātība, es apzinātu atbildi devu otram, nevis reakciju uz to, kad viņš man pateica, tas man trigeroja to tur no 10 gadiem atpakaļ traumu, un es uzdevu, jā, ritīgi. Jā, bet tad, kad tā apzinātība, jo jā. Tas man vienkārši bija tā, ka es biju izstrādājis tādu uzvedības modeli no 17 gadiem, kas nespēja risināt konfliktus. Kā sākās konflikts, man likās, ka tās ir šausmas un beigas, un es mūkumu. Un es šādu uzvedības modeli tik ilgi biju kultivējusi sevī, ka es jau gāju pēc inerces, saproti, un tad nospies novilkt to rokas bremzi un pateikt stop, es šoreiz nesakošu vecēm uzvedības modelim, bet rīkošos citādi. Jā. Nu, tas ir jāpārstrādā, bet tā kā tu saki, maziem soļiem, maziem jā. Soļišiem. Un viņš tev nāk caur ķermeni, varbūt būt tā, ka tu drebi. Mūsu traumu rezultāts, protams. Mhm. Un kaut kas var vienkārši kaut kāda asociācijas smarža vai galvas pagrieziens vai viens nevietā pateikts vārds mūsos var izsaukt jā, jā. Kaut kādu asociatīvu jūru, ja? Jā, okānu, atraut vajā vienkārši kaut kādu aizberga neredzamā daļa, iet uz augšu un mēs paši nesaprotam, kas notiek, vai ne? Un es stāstīju nesen arī dāmām savām, kad... Man bija ar alus, es beigās sapratu, ka tā ir tikai alus smarža, jo man neviens cits alkohols īstenībā netrigero. Tur var kāds tur dzert vīnu, tur viskī vai ko, bet alus man ir uzreiz šitā te. Bērnībā bija... Jūs tev liek klikti? Nē, smarža trigero man uzreiz paliek pretīgi. Un tad mēs pat bijām tagad vienā tādā beļģu alus bārā un aizējām un es ieraugu atnesu alu ar tādām putām un man tā hops, es beidzot pēc gadiem sapratu, bērnībā bija cilvēks, kurš vardarbīgi izturējās un viņš vienmēr dzēra alu ar tādām lielām putām. Un man tas vienmēr tā smāržēlis, jo es atceros, ka vienmēr man tā, un es, nu, neforši sajūtu, un es nevarēju nekā tā atcerēties, un kaut kā, redz, tu ej, bet es jau gāju ar apzinātību, es sapratu, ka tā ir viena alkohola smārža, ka, smārža, principā, jā, un kaut kas, un es vienmēr tā kā pievērs uzmanību, kāpēc, un es tā beigās tā ieraugot to glāzi, un arī pat ne no smāržas es nevarēju atcerēties, jā, tāpēc ir forši iet terapijā vai apzināt šādi meklētās lietiņas, ja, jo tu pēc tam okei, okay. Es tagad sevi saprotu, jā. Es saprotu, ka man šī smārža vienkārši trigerotās atmiņas, bet ķermeniski, viņas nenāk kā bildes, es viņas pat nespēju atcerēties, bet ķermeniski es jūtu to pretīgumu ritīgo, jā. Un tas tā, okei, okay, bet es jau zināju, ka tas nav pret šo cilvēku, jā, kurš šobrīd dzer to alu, ka tas ir kaut kas mans tas vecais. Un es arī tātam cilvēkiem skatrīs tā saku, man baigi trigero katru reizi, es saku, tu neesi nepiekās, bet man tā vienkārši saku, man viss šitā vārās. Es saku, bet zin, kas ir, es centīšos saprast, ja, un tā kā, lūdzu, esi iecietīgs pret mani, tad, kad tu redzi, kad, ja tu dzeri alu, kad es neuzvados tik patīkam, jā. Un tā ir komunikācija ritīgi grūti, es tā saku, viņas vienkārši, tās paskaidrot sevi, bet ļoti bieži jā. Tas ir jādara. Jā, un pateikt, zin, kas ir šis man trigero, es cenšos savākties, un man ritīgi grūti iet, un es vēl nezinu, kas tas ir, un es tiešām, šis ir tagad, 6 mēneši īstenībā, kopš es saku, un vienkārši to vakar tā viena bilda, un es pēc sapratu īstenībā laikam, tajos trigeros ir jāiet vairāk iekšā, jo es izvairoties no viņa visu laiku nevarēju to trigeru Tu nevarēji viņu atrast, jo tu aizmēdzi atrast, un tu kaut kā laiku pārēji, tā, ka tu viņam paskaties sejā atzīsti,
nosaukt to vārdā, tad tu vari to izstrādāt. Jā, jā, un tas bija ļoti interesanti, ka es tā to glāzi un tās putas, un man tā hops atmiņa, jo es domāju, nu man nav ops alkoholiķis, viņš tā vairāk dzer, bet es sapratu, ne, tur nekas nav, man it kā pret viņu, nu tā kā nav, nu tāds, man nav tā pretīguma. Pēc tam sacerējos no viena cita cilvēka, kas tur tā nejauši, tur bērnībā kaut kur viens, tur kadrs, jā. Redzi, tas pastāv, jā, tev ir tik stipri iesēdies, ka tu vienkārši uz to nereaģēji momentā. Jā, un tāpēc es saku, parasti tas ķermenis tev reaģē, un tev jāsaprot, lai viņš izreaģē, bet ja tu spēji apstāties un sev pateikt tā stop, es saprotu, man te kaut kas trigero, jā, arī otram tajā komunikācijā pateikt, jā, un tad iet tālāk, tad, un tad jā, ja ir tāds lielāks, ir jau cerējis, ka tu nevar atrisināt, tev ir jāiet pie terapeita, pie psihologa vai kaut kur, un tas ir forši, ej un atrisini sevi, jo stulbi, jo man arī būtu dzīvot visu laiku, un Dievs man liekas alus pretīgākais dzēr, nu nav Taču daudzi dzēr, citi nedzēr, viņi jau nav slikti cilvēki, bet vienkārši man tā asociācija vat iesēdusies. Un tagad, ka es sapratu tā, wow, tik viegli palika. Bet tu tagad vari izturēties par to alumierīgi? Tev vairs jā, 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 es arī saku, es speciāli mēs aizgājām uz tādu vecīgā tāds beļģu bārs ir, kur alas, un es tā skatās, un man, kad tas atnāca, man tāds vieglums iesēdās, es saku, es pat alu varu dzert, man ir viss normāli, bet tik interesanti tiešām, ka tā, nu. Tik labi, vai ne? Jā, mēs rakstam, mums ir komentāri, Monta. Mm-hmm. Tā man attiecības, paziņošot, kad kas mainīsies. Tā, pagaist, to gribu. Ā, kāpēc viņš man taisa ciet? Inese raksta tā. Tā, Inese, man kaut kā te, man viņi uziet un noiet. Varbūt izlas vēlreiz. Jā, tā man izjuka attiecības, Inese raksta priedava. Mm-hmm. Paziņošot, kad kaut kas mainīsies. Mhm. Tipa paziņos, kad mainīsies, kad ir izjukušas. Es par to joku laikam, ko es teicu, par to, ja, jā, jā, par to es tev mīlu, jā. Un, jā, kad, un tad izjukās iecības. Citādāks, tad, kad kaut kas mainīsies, tad pat paziņošu. Jā, bet tā, un tad arī vajag tā, nu, tad arī vajag tā pieņemt, okei, okay, nevajag iet un tā kā skriet pakaļ, un tā kā, ja kaut kas mainīsies, tas cilvēks paziņos, es zinu, šausmīgi, nevienam to nevar pateikt, tā kā izjūk attiecības, ja ir ļoti daudz sāpes, ja mums liekas, kaut kas ir ļoti atņemts, bet, nu jā, ir jādzīvot tā savu dzīvi arī gal galā, arī. Tas pienesums ir jāskatās, lai jūs arī neiet kā pienesums tikai tāpēc, lai tur šausmīgi justos labi un bez attiecībām jūs neesat, tāpēc kā pienesums iet visās attiecībās. Ja tie komplimenti, ja tas otrs attiecībās, intīmajās jūsu privātajās neņem pretim, ja, eit un sakat uz ielas, eit un tur jau bija komentārā pārdevējai, ja, sētniekiem es šajā tagad... Kas tā bija, kad bija sasniedzis sniegs, ritīgi es skrēju pa mežu par, es tā, ka Dievs, cik forši ir tie sētnieki, viņi notīrīšu ārēs, cik smags darbs, bet un eju un katram no viņiem saki veiksmi darbā un cik labi, ka jūs notīrīt, kurš ir pateicis, ja tiem cilvēkiem, kas tev apkārt īstenībā aprūpē. Es tā... šorīt pateicu savai sētniecītei, es nesmu izkasti darbā ārā un viņa te kaisīs sāli un tīrīt. Vai ne? Jo iedomājies... Vairāk pelnījuši mūsu pateicību labos vārdus. Mums liekas pašsaprotami, vai ne? Vai, jā, ko jā. Ko viņi dara. Jā, tas, ka tev kāds notīra no rīta ceļu, iedomājies tos visus čūrus, kuri pirms tevis, pirms tu celies, un, ir izčūrēts ceļu. Mēs tik agri, vai ne? Kamēr mēs guļam, lai visu satīrītu. Un tad arī tā no pasitotie. Un mazgā trepes mūsu dzīvokļu kāpņu telpās. Un jā. Tīra, jā, jā. Un tā paskatīt, tad, kad tu ar tādām acīm sāc skatīties, tu redzi to, nu, tā kā to citu, tas tad, ir tā. Nevar neko vairs kā pašsaprotami. Tieši tā, jā. Jo mēs visu, agri vai vēl, arī partneri uztveram kā pašsaprotami. Mm. Viņš te ir, viņš te mūžīgi ir bijis, būs un tā, bet nekas jau nav pašsaprotami.